Turpinam ziņas. Rīgā nespēja vien atrast piegādātāju jauniem vilcieniem, bet Daugavpilī grūtības ar tramvajiem. Pēc tam, kad vakar beidzot ir noslēgts līgums starp Daugavpils tramvaju uzņēmumu un Krievijas akcijas sabiedrību Nacionālā kontrakta korporācija, ir cerības, ka jau nākamgad pilsētā kursēs jauni tramvaji. Līgums paredz 12 tramvaju vagonu iegādi, tam atvēlot 6,5 miljonus eiro. Pilsētas vadība cer, ka otrs mēģinājums pilsētas īpašumā iegūt jaunu sabiedrisko transportu neizgāzīsies un projekta īstenošanai tiks piešķirt Eiropas fonda līdzekļi. Turpina Latgales reģionālā televīzija. Pirmo konkursu par tramvaju iegādi Daugavpils tramvaju uzņēmums izsludināja 2011. Gada jūlijā, kur par uzvarētāju kļuva krievu uzņēmums Vagonmaš. Tomēr iepirkumu uzraudzības birojas aizliedzas slēgt līgumu ar pretendentu, jo tas neatbilda konkursa nolikumam. Pamatojoties uz otrā konkursa rezultātiem, tiesības piegādāt pilsētai tramvajus ieguva Baltkrievijas Belkom un Maš rūpnīca, kurai tramvaji bija jāpiegādā līdz pērnā gada 21. Oktobrim. Tramvajus pilsēta tā arī nesagaidīja un līgums par vairāk nekā 6 miljoniem eiro tika lausts. Pašlaik noslēgtais līgums Daugavpils tramvaju uzņēmumam ir pēdējā iespēja saņemt Eiropas līdzekļus un tikt pie jaunajiem tramvaju vagoniem. Tie būs 4 un 6 tramvaju vagoni. Un tātad līguma izpildes termiņš ir 8 mēneši no līguma parakstīšanas dienas. Un pirmie tramvaju vagoni atbilstoši pretendenta piedāvātajam grafikam, tātad ir gaidām jau septembrī, oktobrī. Un pēdējie tātad novembrī. Izgatavitelem является завод, который расположен в России, в Челябинской области. Izgatavotājs ir rūpnīca, kas atrodas Uzkatavskas pilsētā Čeļabinskas apgabalā. Mēs pārstāvam tās intereses Baltijas valstīs. Šie tramvaji ir vismodernākie Krievijas federācijā. Pirmkārt, tie ir ļoti ekonomiski un pasažieru pārvadāšanas procesā tie patērē par 40% mazāk enerģijas. Tika piemēroti arī mūsdienīgi apdares materiāli, ergonomiska vadītāja pults, mūsdienīga vadīšanas sistēma. Pasažieriem tika izveidots papildus komforts, kāds tas būtu regulējuma apkures sistēma. Sistēma atapļenie regulīrumā. Kaut arī piegādātājs min jauno tramvaju priekšrocības, par moderniem to nosaukt grūti. Gan vienam, gan otram modelim salonā ir pakāpieni un izbīdamā platforma, kas domāta pasažieriem ar bērnu ratiem un invalīdu krēsliem, ir regulējuma manuāli. Kurš veiks šo darbību, tramvaja vadītājs vai paši pasažieri, nav skaidrs. Piegādātāji apgalvo, ka tramvaji jau ir gatavi. Tuvākajā laikā ar pilsētas mākslinieku tiks saskaņota to krāsa, pēc tam tos varēs piegādāt uz Daugavpili. В настоящий момент все Šajā brīdī viss ir prognozējams, un mēs plānojam pilnībā iekļauties piegādes termiņos. Konkrēti šim projektam rezultatīvie rādītāji ir jāsasniedz līdz 2015. Gada 31. augustā. Gan tramvajiem jaunie gādātajiem jābūt uz vietas, gan tramvaju līnija ir rekonstruētai, kas arī ir projekta aktivitāte, un jābūt rekonstruētiem arī transformatoru apakšstacijām. Šobrīd, pieņemsim šajā konkrētajā projektā, mēs esam plānojuši Eiropas reģionālās attīstības fonda līdzfinansējumu līdz 9 miljoni, tad no sankciju gadījumā, ja projekts netiek īstenots pilnā apjomā, tad šīs piešķīrums būs mazāk. Uz doto brīdī satiksmes ministrijai nav šaubu par to, ka projekts būs īstenots laikus un pilnā apjomā. Atliek vien cerēt, ka nākamajā vasarā Daugavpilī tomēr varēs braukt ar jauniem tramvajiem. Svetlana Dudarenoka, Mihails Riškovs, Latgales reģionālā televīzija.